Re! Viss ēters ir te! Covid-19 uzliesmojums šajās dienās ir konstatēts Daugavpils pensionāra sociālās apkalpošanas teritoriālajā centrā. Pērn visu klientu un darbinieku testēšanas Covid-19 apstiprināts 168 centra klientiem un darbiniekiem. Vēl 22 personām tests jāveic atkārtoti. Situāciju skaidro LRT+. Daugavpils pensionāra sociālās apkalpošanas centra vadītāja Valentīna Ploņa taluriņa numurs ir izslēgts. Pirmdien viņš Daugavpils pilsētas domē iesniedz darba atlūgumu, nozīmējis vadītāja pienākumu izpildītāju un pēc neoficiālās informācijas paņēma slimības lapu. Daugavpils pilsētas doma veiks dienesta izmeklēšanu saistībā ar tik strauju Covid-19 izplatību iestādē. Lai gan tā sākusies jau pagājušā nedēļā, pašvaldība par to nav bijusi informēta. Tik sveika dienesta izmeklēšana par to, kāpēc nonācām pie tik strauja uzliesmojuma, jā, vai tur nav bijusi kādu personu nolaidība vai bezdarbība. Pozitīvs Covid-19 tests apstiprinājies 113 klientiem un 35 darbiniekiem. Centra vadītāja pienākumu izpildītāja Galina Lipovska uzsver. Šobrīd tiek veikti visi pasākumi, lai ierobežotu slimības vēl tālāku izplatību. Nodrošinājums ar aizsarglīdzekļiem esot pietiekams. Veselie klienti ar negatīvu Covid testu tiek nodalīti no slimajiem. Slimie klienti ir izolēti. Saskaņā rīcības plānu ārkārtējās situācijas laikā, lai pēc iespējas ierobežot slimības izplatību, ēdināšana ir organizēta istabās, nevis kopējās ēdināšanas telpās, kā tas bijis iepriekš. Bažas rada iespējamais darbinieku trūkums iestādē. Kā arī, saslimstot praktiski visiem ēdināšanas personāla darbiniekiem, Daugavpils pilsētas doma devusi atļauju izmantot ārpakalpojumu. Savukārt aprūpētāja darbu, ja būs nepieciešams, uz nenoteiktu laiku varētu uzņemties sarkanā krusta brīvprātīgie. Sarkanajā krustā ir brīvprātīgie ar aprūpētāju izglītību profesionālu, kurus mēs varam piedāvāt pansionātam uz laiku paņemt darbā. Pašvaldība apsvērta arī iespēju izsludināt vispārējo karantīnu iestādē. Tas nozīmētu, ka neviens darbinieks to nevar atstāt, taču pagaidām šis lēmums ir atlikts. Apspriesta arī iespējamā sadarbība ar Daugavpils reģionā slimnīcu situācijas eskalācijas gadījumā. Jevgēnijs Klimanovičs, Pavels Hnikins, LRT+.